ir vēl viens priekšlikums, ko ir nācis šajās dienās klājā prezidents, tad rosināt samazināt to nepieciešamo parakstu daudzumu, kas vajadzīgs, lai rosinātu referendumu. Nu, ko sakāt par šo mārku? Tad 21. gadsimtā bija 6 referendumi, kas notika kā referendumu balsojumu. 3 nebija kvoruma, netika atcīti kvoruma nepietiekamā dēļ. Tad, pirmkārt, protams, es uzskatu, ka tiešām tas ir par augstu, bet jautājums, kas tad būtu tie jautājumi, kas tiešām prasītu, jo arī agrāk tas bija dārgi un arī šobrīd. Es uzskatu, ka valsts prezidents ar šādu priekšlikumu nācis tādēļ klajā, lai glābtu vienotību. Jo sāksies vārīšanās par šo jautājumu un sabiedrība novirzīsies no tām aktuālām lietām, kas pat laban ir. Un nevelti viņš ar to priekšlikumu nāca pēc sarunām ar premjerministru. Kāpēc tagad par to vispār jārunā, man nav īsti skaidrs? Man tāds pretrunīgs, laikam, sajūtas šī jautājuma sakarā, jo no vienas puses arī, atceroties, ka pēdējais referendums, kas ir tiešām noticis, ir šis valodas referendums 12. gads, ja es nekļūdos. Tas šķiet tā ļoti, ka 12 gadu laikā mums nav bijis cita jautājuma, kur būtu tā kā tautai tāda tieša iespēja izteikties, kas varbūt rada tādus jautājumus. Noteikti ir tāds jautājums, par kur ir vērts diskutēt un par kur ir vērts padomāt dažādos kontekstos, varbūt arī tajā kontekstā, kā mēs varētu padarīt šo referendumu organizēšanu lētāku ar tām pašām dažādām iespējām vai vēl nezinu kaut kādiem citiem risinājumiem, kas arī ir jautājums, par kur ir vērts domāt ne tikai šajā kontekstā, bet arī to pašu Saeimas vēlēšanu kontekstā. Tā kā es domāju, ka tur gan daudz jautājumu, par kuriem ir vērts domāt, vienalga kādu iemeslu dēļ šobrīd prezidents to ir rosinājis. Tas noteikti ir apspriest. Es domāju, ka iemesli, kāpēc prezidents to ierosina, ir pilnīgi skaidri. Kopumā Latvijā ir ārkārtīgi liela neuzticēšanās politiskajām partijām, politiskai varai, un galvenais, kam cilvēki netic, tas, ka viņi ar savu viedokli spēj ietekmēt varas lēmumus. Un šī situācija ir jāmaina, jo viņa īstenībā ir ārkārtīgi ļoti demokrātijai bīstam tendence. Es gribu teikt, ka šis priekšlikums ir ļoti atbalstāms. Tajā pašā laikā es saprotu visas tās bažas, vai šis tiešām iekustinās sabiedrību. Es uzskatu, ka vajag šo slieksni nolaist, šo balsu savākšanas slieksni, bet ir jābūt vēl virknei izmaiņu politiskajā likumdošanā, tādas, kas spēj celt šo te sabiedrības līdzdalību. Sabiedrības līdzdalību varā un spēju ietekmēt lēmumus. Iespējams, šis ir tikai viens solis, tas var būt kaut kāds, pirmais solis, un es ceru, ka viņš neapstāsies. Jo mums tomēr ir kaut kādā veidā jādomā par to, kā mainīt šo situāciju un sabiedrības politisko inertumu tomēr pagriezt lielākas aktivitātes virzienā. Jo šeit bija mēģinājums, piemēram, prezidentam Levitam, bija mēģinājums saistībā ar partijām, ar politisko partiju darbību, to finansēšanu, mainīsim finansēšanu, mēģināsim partijas tur padarīt, atkal nekas nesanāca. Tur ir jābūt vienkārši likuma virknē. Šis priekšlikums, es domāju, ir tāds, kuru vajag neapšaubām diskutēt, tas arī tiks darīts, un es domāju, ka visticamāk tas varētu arī tikt pieņemts un šis slieksnis pazemināts, jo situācija, kas sabiedrībai, viņi jau a priori atmeta rokai, taču nav vispār vērts neko mēģināt, tāpēc, ka tāpat nesavāks tos parakstus. Tā arī ir tā situācija, kas izraisa šo attieksmi. Mēs, ziniet, vispār neko neietekmē. Viņi tur sēž augšā, kaut ko izlemj, ja mēs vispār, mums te nekādas teikšanas. Nobalsot, kur tad būtu tie jautājumi, par kuriem tā iet uz skriet, Jautājums jau arī bija tas, kas izprovocēja gan to slieksni mainīt savu laiku, un tieši tāpēc... Un pilsonība arī divi jautājumi. Es domāju, pazemināsim slieksni, jautājumu atradīsies, ticiet. Jā, un galvenais, ka tas piespiedīs arī partijas mobilizēties un tomēr strādāt ar saviem vēlētājiem. Nevis paļauties tikai uz to, ka viņi ir ievēlēti Saeimā un neiet jūs vispār... Atceries, kā kādreiz